Virbulis saglabā rīpu. Reber. Savā zonā neizmet viņš to no zonas. Liepāja čempioni! Bruno Zabis! Gūst vārds šeit kļūdījās aizsardzībā Kurbat spēlētāji un diemžēl. Kāravam. Jā, nenatliekā no to vārtiem. Zonā, Reibergs. Un šobrīd Vrigerga metiens un vārti! ...59 minūtes un 25 sekundes nospēlētas šajā mačā. Kristaps Freibergs gūst spēles otros vārtus. 6-2. Lauku Mammels vēl viens metiens no distances. Grīnbergs metiens bloķēts, bet atlāks ir rīpa vārtu priekšā. Un Liepāja atklāj spēles rezultātu 1-0. Esam Konrāds nogādā rīpu līdz zilajai līnijai. Guvars atver Konrāds. Šajā situācijā Grīnberga metiena, bet pirmais pie atlēkšās rības ir Māris Diļev. Savācīja. Tēmas bija spēle gan ātri un skatāmi. Jelgavnieku varbūt pat mazliet... Ui! Un arī tāds ļoti negaidīts metiens. Freibergs bija viņam viens labs moments uzbrukumā. Pirmajā trešdaļā. Un otrās trešdaļas sākumā, otrās trešdaļas pirmajā minūtē, pēc nospēlētām 49 sekundēm, Kristaps Freibergs. Priekš Ozoliņš, Guvars lielāks spēlē Rīgas komandas vārtos, bīstam epizodu. Tā turpinās, Guvars vārts priekšā čupiņa izveidojusies Diļevka. Metiens tālajā devītniekā un Mārts Diļevs nokārto sev hat-triku un panāk viņš 3-3 lielisks spēlās spēku otrajā līgā. Kļūpar čempions spēlēs pret Hokeja klubu Liepāja juniors un šīs spēles pirmos vārds gūs šķiet pa Egils Kalns. Lieliski spēlēs kombinācija un Egils Kalns ar metiem tukšos vārtos pieliek punktu. Spēles 16. minūtē Latvijas čempionu Liepāja atlai maču rezultāti 1-0 un paši. Raidurs pirmo reizi šajā sezonās 5 rīt meklēt sev aizmugurs. Iemties pēdējiem zonā, šeit arī Matīs Skelāģis atstāja partnerim, kur nevieta nebija. Trīs spēlētāji būs Mārtiņu Raidu. Pēc variantiem Kurbaļu vārds ir Egilas Kalns. Klaus Plānis to izcīna, dodas pretspukumā skaiskajām mazākumā. Netiek uz garām Rodrigo Lamiņam. Nu jau viši četri. Nu, aizsargs mazākumā. Kristaps Freibergs skaiskajām mazākumā gūst vārtus. Jā, nu visnotaļ neierasta situācija, taču liepājniekiem izdodas panākt 2-2. Redzējām, pieslēdzās šim uzbrukumam skaiskajam mazākumā liepājnieku aizsargs. Un pārspēj viņš Uldi Čalpar, nu visnā ar to pusu raidu. Karus arī. Rīzmas vārtu priekšā. Šeit lieliska piespēlē. Un Kristaps Freibergs, ja nemaldos, pāraugās tajā virzienā, kur atrodas tribīnēs viņa vecāki. Un reabilitējis par saviem noraidījumiem ar ļoti skaistiem vārtiem. Lieliski viņš pieslēdz šim uzbrukumam, saņemot piespēli no aizvārtu no Klāva Plānicā.